Re, viss ēters ir te! Jā, esam jau daudz arī runājuši par to, cik ārkārtīgi kritiska situācija ir gan lielākās, gan mazākās slimnīcās. Arī medicīnas privātais sektors teica palīgā valsts slimnīcām. Un plašāk par to jau to daļu palīdzēs uzrunāt arī mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Ap tevi! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd atrodos pie Jūras medicīnas centra, kurš ir nolēmis vērt durvis un uzņemt savās telpās COVID-19 slimniekus. Un sarunājumus pievienojās valdes priekšsēdētājs Jānis Birks. Labrīt, Birka kungs, un kā jūs izšķirāties par šādu soli? Un cik slimniekus jūs esat gatavi uzņemt un stacionēt? Nu, jāsaka, ka man jau tā jūras tēma ir ļoti tuva, un faktiski mēs visi atrodamies vienā kuģī, un tas kuģis ir ļoti bangojošā jūrā patreiz. Situācija krīzes, un reizēm liekas, ka pilnīgi seriāls skats ir, jo cilvēki iet gar jūru, gan nojo, gan skrien krosus, gan pastaigājās, un liekas, ka pilnīgi labsajūta te pašā laikā slimnīcās, slimnieki mirst, reāli mirst. Un, protams, ka mēs nevaram stāvēt malā. Kaut gan mūsu kolektīvā šīs diskusijas bija, viņas nav viennozīmīgas, tāpat kā sabiedrībā. Protams, mēs ļoti daudz runājam ar mūsu darbiniekiem, lai viņus pārliecinātu, arī vakcinēties. Un arī šī gadījumā jautājumā par šīs nodaļas atvēršanu, tad mēs pieņēmām šo lēmumu, ka jā, mēs varam ar saviem resursiem mēģināsim to darīt. Tā nav mūsu specifika, jo mēs jau esam gatavi strādāt plānveidu pacientu palīdzības sniegšanai, bet esam gatavi šim izaicinājumam un centīsimies palīdzēt sabiedrībai. Cik pacients jūs varēsiet uzņemt un vai jums ir viss nepieciešamais aprīkojums? Mēs jau esam veikuši šos ieguldījumus, lai pielāgotu infrastruktūru. Tad izveidojuši palātes, esam pievadījuši arī skābekli, jo, kā zināms, COVID pacientiem tieši skābeklis ir ļoti būtisks. Šobrīd ir nodrošināts 17 gultām skābeklis. Tālāk ir tehnisks raksturu problēmas. Mēs šos jautājumus esam cilājuši gan Veselības ministrijas līmenī, gan Nacionālā veselības dienas līmenī, gan Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas līmenī, lai palīdz mums atrisināt šos jautājumus. Nu, šobrīd līdz galam tas viss nav, bet mēs esam gatavi šos jautājumus arī risināt. Kā tad būs 31 gulta. Tad COVID pacientī 31, ko mēs ņemsim, un plus esam paredzējuši 15 aprūpes gultas, kas ir ne-COVID pacientiem. Tad kopā 46 gultas, kur mēs atveram speciāli šī problēmas risināšanu. Vai jūs saņēmuši arī kādu atbalstu jauno valsts vai vēl tikai gaidat? Šobrīd neesam necentu saņēmuši. Nu, vakar vēl vēl vakarā ar Veselības ministriju runājām tiešsaitē. Tad ir paredzēts, kad uz nākošo otrdienu valdības sēdē tiks iekļauts šis jautājums, arī mums būs šī palīdzība. Jūs jau sacījāt, ka jūsu paši slimnīcas vediķi neviennozīmīgi vērtē šo soli, vai bija arī tādi, kuri ir kategoriski atteikušies strādāt ar COVID slimniekiem? Ir diskusijas. Bija diskusijas. Ir personāls, kas ir gatavs ātri iesaistīties, jo šeit ir svarīgi arī teritoriālais izvietojums, jo daudz arī mūsu medicīnas darbinieki arī strādā, dzīvo Vecmilgrāvī, un viņiem ļoti izdevīgi strādāt, jo COVID nodaļa būs Vecmilgrāvas slimnīcas bāzes. Tad šie apsvērumi, jo nav transporta izdevumi un cilvēkiem vienkāršāk. Un, protams, arī iespēja nopelnīt, jo nevar jau noliekt to, ka tas ir viens no būtiskiem argumentiem, ja ir 100% piemaksas COVID pacientu ārsteišanā personālām, tad tas ir ļoti nopietns arguments. Cik liela ir vakcinācijas aptvēri jūsu darbinieku vidū? Nu, mēs esam, medicīnas personāls viss ir vakcinēts. Ir viens gadījums bija interesants ar to, kad apkopēji daudz tika ar viņu runāts, viņa iebilda, beigās pateica to, ka dēls ir aizliedzis, un viņa uzrakstīja atlūgumu un aizgāja projām. Praktiski mums viss personāls ir vakcinēts. Kā jūs vērtējat kopumā šo pandēmiju un cīņu ar to mūsu valstī? Nu, es domāju, ka tur ir ļoti daudz kļūdas ir pielaistas. Droši vien arī tā mentālā attieksme, ar ko raksturojas visa austrumu Eiropas valstis, ir tas padomju mantojums ir ļoti smags.
Un neticība zinātnē un neticība arī statistikai, kas pārliecinoši pierāda. Varbūt arī vieglprātība, neievērojot notiekumus. Arī droši vien tas, ja, bet arī šī statistika, kas pārliecinoši šodien parāda vakcinēto priekšrocības pret nevakcinētiem, šie mirstības rādītāji, kas ir kārtām salīdzināmi. Tie nesalīdzināmi svaru kaus īstenībā. Godīgi sakot, man nav izpratni. Es nesaprotu, kāpēc cilvēki nepieņem šos lēmumus. Kāpēc arī tie bērni pierunā savus vecākus nevakcinēties. Īstenībā viņi taču izrakst iespējams miršanas apliecību. Un tās vakcinācijas komplikācijas ir, bet viņas ir 2 uz 100 000. Un tas nebūtu nenozīmē, ka tas ir miršanas gadījums. Bet pasēdies, cik mums ir miruši Latvijā šobrīd. Tas ir pārpa 3 000. Jā, tie ir milzu skaitļi. Domā, statistika ir ikdien. Cikiet, kāds jūs prognozes, kāda varētu būt situācija pēc šī 15. novembra, pēc mājasēdes, ir gan izskanējušas prognozes, ka atkal šis saslimstības pieaugums varētu kāpt? Šobrīd ir plato. Zināmā mērā iestājies plato, kas parāda to, ka ir šiem ierobežojumiem ir nāk augļi. Un dod Dievs mums noturēt, bet tā pacientu skaits, kuri ir inficēti, viņi jau dos tos rezultātus pēc 2 nedēļām. Un tās prognozes ir ļoti dramatiski saistībā ar to, kas būs gluži piepildījums novembra beigās. Un dod Dievs mums būt visiem vienotiem. Un šī gadījumā šī vienotība jau ir ne tikai mediķu starpā, bet arī visu sabiedrības starpā ar izpratni. Es varu aicināt nekurināt sabiedrību, arī politiķiem jābūt ļoti atbildīgiem par saviem vārdiem, jebkur šaubas par vakcinācijas vajadzību vai nevajadzību līdzināšu šī gadījumā šīs miršanas apliecības izrakstīšanā. Tā ir milzu atbildība šobrīd no visiem, arī no mediķiem, no politiķiem, no jebkura cilvēka, kas iziet arī ēterā un kuri nav mediķi, bet gudri runā attiecībā par medicīnas lietām, to, ko mēs šobrīd novērojam. Tā kā es aicinu būt sabiedrībai ļoti atbildīgai, domājot par to, ko viņi runā, kādai auditorijai. Jūs esat ārsts, jūs prognozes. Kad varētu notikt šī slimības samazinājums? Cik ilgi vēl jāgaida? Iepriekšējā pieredze liecina to, ka ziema mums ir ļoti sarežģīta. Eksistēja ne tikai Covid, bet arī citas saslimšanas, arī gripa. Un neviens īsti nezin, kāda būs prognoze arī šīs gripas iespējamai aktivitātei. Tā kā jābūt ir ļoti uzmanīgiem, mums ir jāpārdzīvo šī ziema un pavasaris jau nāks ar saulīti un ar